Projekts saucās Latvijas dzinēja spēks. Projekts ir izstrādāts, lai vairotu jūsu interesi un vēlmi mācīties tieši eksiktos priekšmetus. STEM APLV ir stāsts par to, kā ieraudzīt fiziku citā mācību priekšmetā vai jomā. Nav svarīgi, ko cits cilvēks saka, ko tu vari vai nevari, par ko tas mācījies. Galvenais tā tava ideja un tavs mērķis kaut ko darīt,